Re, viss ēters ir te! Vai īpašu uzdevumu veikšanai nepieciešami valsts ministri? Saeimas vairākums šodien nodeva vērtēšanai komisijām valsts prezidenta iniciatīvu par valsts pārvaldes reformu, kas ļautu pēc ministru prezidenta priekšlikuma iecelt vienu vai vairākus valsts ministrus. Un vairāk stāst Madara Līcīte. Laiku, tas var uzminot, valsts prezidents Egils Levits vēstulē Saeimai, pamatojot savu iniciatīvu, skaidro, ka piemēram bērnu un ģimenes un digitālā politika ir tikai dažas no jomām, kurās pietrūks starpnozaru sadarbības un politiski atbildīgas valsts amatpersonas rīcības. Pret prezidenta ierosinājumu kādu īpašu uzdevumu veikšanai iecelt valsts ministru iestājās opozīcija, norādot, ka moderna valsts pārvalde nozīmē mazu un kompaktu valdību. Lai risinātu problēmu pēc būtības, prezidents piedāvā izveidot jaunu amatu. Kolēģi, tas nav atbilstoši šīs dienas situācijā. Papildus ministri tikai vairos varas nejēdzības. Vēl jau vairāk, ja tiek paredzēts, ka vienai un tai pašai ministrijas struktūra vienībai rīkojums varēs dot divi ministri. Koalīcija esošie konservatīvie debatēs norādīja, ka neatbalsta valsts aparātu palielināšanu, taču aicināja izrādīt cieņu prezidentam un apspriest viņa iniciatīvas Saeimas komisijās. Nu arī man jāpiekrīt, ka varbūt priekšlikums nenāk īpaši laikā. Un turklāt, nu, vismaz, kas attiecās uz jauniem konservatīviem, es varu teikt, ka nu, jo mazāk valsts pārvalde, jo labāk. Par prezidenta iniciatīvas vērtēšanu Saeimā bija 50 deputāti, bet pret 20. Saeimai sākot darba rudens sesijā, valsts prezidents solīja nākt klājā arī ar citu iniciatīvu, kas sarokot frakcijām Saeimā, paredzētu arī valsts finansējumu samazinājumu partijām. Pie šīs iniciatīvas vēl notiekot darbs. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.